tas jau varbūt daudzi mums ir dzirdējuši daudz un dažādos kontekstos, kur tā salikt, mēs centīsimies salikt par pulkiņiem ātri, jo mēs kā darām daudz un uz visām pusēm, bet jā, mēs esam vispār nevalstiskā organizācija, tāpēc arī mēs esam vieni no jums, kas tika dibināti 2001. Gadā no sākuma, mēs darbojāmies kā krīzes centrs, kur bērni tikai vielikt konkrētās varbūtības epizodēm, kuri bija izņemti no ģimenēm, bet tad kaut kādu laiku, 2007. Gadu, mēs atstām, cik tad var dzēst tos ugunsgrēkus un tikai cīnīties ar tām sekām, kas ir kā cīnīties ar veidzernavām, kad ir jāsāk darboties savādāk un jāskatās uz šo problēmu savādāk, un tad mēs, kā mēs gribam teikt, mēs kļuvām par dūmu detektoriem, kas strādā pirms vardarbība notiek un cenšas novērst to vardarbību. Un tad tajā brīdī mēs no tāda stacionāra kļuvām par ambulatoru iestādi, tā var izteikties medicīnas terminiem. Un sadalījām savu darbības jomu divās daļās. Viens ir tā kā prevences joma, un otrs ir konsultāciju daļa. Tā kā arī mūsu māja tādos divos stāvos arī ļoti likumsakarīgi, otrais stāvs mums ir prevences stāvs, pirmais stāvs ir konsultāciju daļa. Un ko mēs darām prevencē? Prevencē mums ir dažādas vecāku atbalsta grupas, kas varētu arī būt viens no resursiem, jau uz iepriekš minēju to tēmu, ja, jo varbūt sāki iemetīšu komentāru, es kā sociālā darbiniece, tas, ka bārīties un sociālā dienesta liek tādā vienā politiņā, man tas varbūt arī personīgi aizskar, jo, nu, kā man pasniedzējs teica, sociālais darbs ir labs pakalpojums brokeris, kuram ir tāds groziņš, ja visu kaut ko, ko viņš ir piedāvāt šiem vecākiem, un arī, un tad mēs kā centrs darbs esam viens no pakalpojumu sniedzējiem, piemēram, vecāku atsūtu uz tādām grupām, kā, piemēram, ja mēs runājam par pusaudžiem, kas ir ceļvedis audzinot pusaudzi, kas ir mūsu radīta programma vai mazākiem bērniņiem, mums ir bērni no emocionāla audzināšana, vai jau mums ir arī riska vecākiem, vai arī ir kaut kādas traumas jau notikušas, mums ir arī tāda trauma grupiņa. Tas tā īsi, jā, un sākumā mēs to savu misiju esam paņēmuši tā kā droša bērnība, jebkuram Latvijas bērnam, bērnībai jābūt brīvai no vardarbības, un esam tā kā taustījušies visādos lauciņos un kaut kā likumsakarīgi, pat īsti uz to neprezentējam, šobrīd esam tādā valstī, nu, neoficiāli atzīt kā eksperti seksuālās vardarbības jomā, ļoti daudz darbojamies šajā lauciņā, un arī šobrīd tā kā cenšamies tomēr savu turpināt neplūst uz daudzām pusēm, bet savu virzību virzīt tomēr tādā vienā konkrētā, un tā kā, nu, jo visur labs nebūs, ir jābūt tādā, nu, jāpieņem tāds viens konkrēts ceļš, un tad seksuāla vardarbība visos aspektos, sākot ar maziem bērniem, kur mēs tiešām preventīvi darbojamies ar džimbas drošības programmu, varbūt kāds ir dzirdējis bērnu dažos un pirmajās klasītājs, kur mēs vienkārši mācām bērniem šīs termiņa robežas un tiešām cieņpilnu attieksmi vienam pret otru un tamlīdzīgi. Jā, un tad diemžēl tā sanāk arī, ka tās abas jomas nevar nesasaistīt. Mums ir arī konsultāciju daļa, kur mēs jau strādājam, vai nu jau arī, kur kaut kas briest, vai jau varbūt ir kaut kas noticis, un tad mums ir jālabs sadarbības līgums ar Rīgas sociālo dienestu, kas ir viens veids, kā klienti nonāk pie mums, un tad mēs strādājam gan ar bērniem, gan ar vecākiem. Un tad, ja runājam par mobingu, varbūt definīciju jūs paši mākas lasīt, es varbūt sīkāk pastāstīšu, lai kas ir tas galvenais, kad ir ļoti jāsaprot atšķirības starp konfliktu un mobingu, jo konflikti mums, pat es varētu teikt, ir vajadzīgi, konflikti mums notiek ikdienā. Tas ir vienkārši divi viedokļi dažādi sadaļi, par kur mēs izdiskutējot, nonākam pie kaut kādu vienu kompromisu vai secinājumu, vai tomēr es pasaku, es tev nepiekrītu, es palieku pie savējā, tu palieku pie savējā, bet tas ir tāda, nu, tiešām mūsu ikdienas sastāvdaļa. Mobbings, šeit tie trīs atslēgas vārdi, tā ir sistemātiska, mērķtiecīga un apzināta darbība ar mērķi kādu pazemot, apsmiet, iebiedēt, apsaukāt, nu jā, tiešām tā kā noniecināt šajā kontekstā. Tad mobbingam ir arī ļoti daudz dažādas formas. Mēs šeit esam izdalījuši tā kā, nu, četras galvenās, kas ir verbāls, mēs varam kā teikt, apbižot verbāli, mēs varam fiziski iespaidot, mēs varam arī tiešām mobbingu, kā teikt, mobbingot cilvēku, neko pat nedarot. Mēs vienkārši viņu padarām par niecību, vienkārši viņu ignorējot, nepievēršot uzmanību, kā viņu vispār nebūtu. Un tad tāda jaunākā forma, par ko mēs arī mazliet tālāk pieskarsīmies, ir šis kibermobbings, jo tas šobrīd ir visaktuālākais, un viņam ir sava specifika, un es varētu teikt, viņš ir pat viens no viņš bīstamākajiem. Un jā, un sextings tad ir kā kibermobbinga sastāvdaļa, par ko mēs pieskarsīmies mazliet vēlāk. Jā, tad kāpēc vispār rodas? Nu jā, tā ir tāda kaut kāda cīņa par savu statusu, es pakāpjoties uz citu, cita kļūstu labāks, kļūstu krutāks, kļūstu atzītāks, vai vienkārši pazemojot citu, es izvairos no tā, ka mani paši varbūt atcels un pulcējot kaut kādus
savu komandas biedrus, tas tas jau kļūt jāpēr par to mobingu. Jo jā, jo konflikts tas ir tāds viens pret viens, bet tad šeit mēs par tām lomām parunāsim arī uz priekšu. Bet, laikam, kas ir tas bēdīgākais, ka mēs, kā zinām, ka Latvija dažos tādos neforšos topos ir pirmajā vietā, un tad šis ir viens no jaunākajiem pētījumiem OECD, kas tās Lielas Eiropas Savienības pētījums, mēs esam pirmajā vietā tieši mobingā un apsmiešanas ziņā. Tā kā, nu jā, tā kā, nu, tā ir mūsu visu laikam tāda līdzekļība līdz atbildība, līdzekļība līdz mazinātos. Jā. Un tad šeit, man liekas, jau iepriekšējā runātāja arī jau iezīmēja, ka nu, ir kaut kādas no tādas teorijas, ir kaut kādas tās iezīmes, un, kas padara, varbūt vienu tieši padara par šo upuri un otru padara par varmāku. Bet es nezinu, vai mums šim tiešām vēl ir jāvelta laiks, jo mums tas ļoti labi izskaidrojot arī iepriekš. Un, jā, un tā kā, nu, tas ir tādi kā vadlīnijas, bet tie vienkārši pierakstīts svārds, bet visbiežāk mēs to nevaram ņemt kā tādu receptīti, jā, un jā, tad katrā mobinga situācijā ir trīs lomas, un vienmēr tur būs trīs lomas, kad ir šis upuris, varmāka, vai šeit ir upuris un pārdarītājs, un tad ir tādi novērotāji. Mēs bieži vien šos novērotājus ir kā, nu, mēs paši varbūt tādi nemaz nejūtamies, bet mēs esam tajā mobinga epizodē, jo kas šo situāciju no konflikta varbūt pārvērš par mobingu, tas, ka šie angliskais termins ir tie bystanderi, ir tie, nu, vienkārši tā kā, jā, tie miermīlīgie, kas stāv apkārt, tu ar kaut kādu rīcību vienkārši pasmejoties līdzi vai arī iespēju, piemēram, iespējot, uzšļājot, nezinu, tu vienkārši ar savu darbību atbalsti šī pāri darītāju to lomu nozīmi, celu atkal viņam to pašvērtējumu, ka tā ir drīkst darīt, un tu kļūst par, nu jā, jā, tu kļūst par tās situācijas atbalstītāju, un jā, un es laikam ieteiktu arī kaut kādās kompānijās klasēs, ja kur vērst uzmanību tieši šiem novērotājiem, tajā brīdī, jā, kad, nu, tu arī katru no mūsu pašu atbildībām mēs varam pasmierties līdzi, vai mēs varam pateikt, ka uzreiz reāls tūlīt izbeidz, jā. Jo, nu, mums, man liekas, mums visiem klasē ir bijis kāds bērns, kuru apceļ, un, piemēram, nezinu, kaut vai kaut kādu smieklīgu uzvārdu dēļ, ja mēs visi sākam tā savukārt, jo, nu, varbūt man ir vienreiz var nosaukt, nezinu, tur par stulbeni, bet, ja nāks un visi sāks to saukt, tas jau kļūst par tādu kā manu niknējumu, un visi ir tā mani dēlēs. Jā, tā kā novērotāji un tie līdzās stāvētāji ļoti svarīga loma, bet sīkāk par to... Nav forša un nav labi, jā. Jā. Tad par to kibermobingu, kas tā, laikam, kas ir svarīgākās, ir, kas ir svarīgākās, jā, tas, ka, piemēram, ja parastais mobings, ja mēs tā viņu varam nosaukt, notiek, piemēram, skolā vai, piemēram, kaut kādā ārpus klašu aktivitātē, ja tā ir tāda konkrēta vieta, kibermobingam nav konkrētas vietas, un šis ir tas, laikam, kāpēc, bet kibermobings ir bīstamāks, jo, piemēram, skola, nu, skola kaut kad beidzas, man ir, piemēram, apceļa līdz no 9 līdz 2004, pēc tam esmu mājās drošā vidē. Tajā brīdī, kad man mobings notiek internetā, tas ir 24/7, tas nespēja no tā izbēgt. Un viņam ir pievienoties daudz vairāk cilvēki, par tevi var taisīt kaut kādus čaktiņus atsevišķi, tev var sākt kaut kādas ziņas sūtīt. Jā, un tam ir arī tāds, viņš visu laiku ir tajā internetā kaut kur cirkulē. Nu jā, tad šeit ir arī ļoti svarīgi, ļoti jā, ka tas kibermobings var kļūt nekontrolējams, un tur ir tāda spēku nevienlīdzība, jo nu, pārsūtot to bildi, mēs vienā sekundē varam, piemēram, arī, nu, ir tāda, piemēram, kaut kāda smieklīga bilda, ja tev, piemēram, viens klasē novela bikses nofučām aizsūta visiem, tā bilda tik ļoti, piemēram, pāris sekundžu laikā uzņem tādu sagriezienu, un tu pēc tam, nu, izdzēst vai to sekas likvidēt, tas ir mežonīgi grūti. Un es domāju, ka tā spēka nodarbība sākas to, ka tev ir klasē apcēla kaut kādu variņš ar spēcīgajiem, kādiem 3-5 cilvēkiem, tad kibervidē visi, kas spiež Facebookā laikus, jā, un upuri sveic, ka laiki ir 200 pāri, jā, nu tad mēs saprotam, ka visi jau ir aizgājis daudz dziļākās, jā, un tāpēc ir svarīgi nākamā Nila sadaļa. Kas līdz kam tas var mums aizvest, kas tas nav vēl jāpēc, jā? Īstībā, ko es ātri piebildu, ir tas, ka arī pārsūtot to bildu kļūsti, ļoti bieži kļūst arī krimināli iesaistīts, ka tu arī vai par to iegūt soli. Jā, par to es sekstīgi sadaļā, jo tas ir tieši mans nākamais laiks, ka tu iesāki. Izlasīt prezentāciju. Jā, jā, buklitām atvērtu izlasīs to. Jā, mums ir daudz dažādi materiāli, kas ir saistīti ar mobingu tēmu, ko mēs par tam droši varam jums padalīt.
mums bija šāda kampaņa, kas bija varbūt tieši sexting, kas sadaļā, ka tā nevainīgā bildes pārsūtīšana, par ko tu saki, tiešām ir krimināla sodāma. Tas vairāk ir par, nu, mums bija tā kampaņa par sextingu. Bērniem nu, no 14 gadiem tomēr mūsu valstī iestājas krimināla atbildība, un tajā brīdī, kā tu esi pārsūtījis šo bildi, īpaši, tas ir kaut kāds kāds foto, reāli bērnu pornogrāfija un bērnu pornogrāfijas skatīšanās izplatīšana mūsu valstī ir aizliegta, ja kura kāda bilde skaitas bērnu pornogrāfija, un tajā brīdī tu vari kļūt krimināli līdzatbildīgs. Jā, bet varbūt pirms es runāju tālāk par šo tēmu, tu cik ātri varbūt arī izplatās, tieši ieskicēšu ar vienu video, cik ātri izplatās šis. Nu, ko tad var darīt, ja, ja, ja tas ir bērns, kuram dara pāri, mums ir svarīgi ar viņu runāt. Runāt par to, ka es redzu, ka tu esi nomākts, vai es redzu, ka pēc katras reizes, kad tu saņem īziņu, ka tu, es nezinu, ka tu izskaties nobijies, vai kaut kas ir noticis, ja? Jā. Nevajag spektāra, lai paliek. Tā ir disciplīna, ja? Nu, un tas svarīgākais, ka mēs viņu nevainojam un kādā ziņā, ja, ka mēs mēģinām rīkoties, tomēr meklēt kaut kādu palīdzību, kādu mums ir piemēram, kāda ir tā loma, tā mūsu cepura, ja, ko mēs tajā brīdī esam uzvilkuši, ko mēs varētu darīt, un lai mēs varētu darīt, jo ikās mums atsevies terminu, lai kādā jauniešu sfērā strādā, kur ir šis termins starp institūcijas sadarbība, ja, atsevies par to, starp profesionāļu sadarbību, ja, mēs vienmēr varam un prasīt kaut kādu konsultātu, nevis pats tālāk to jautājumu par to, nu, ko tad darīt tam pedagogam, nu, kaut vai aiziet uz supervīziju vai uz kovīziju ar kādu kolēģi, sāksim jau ar šo sāktu galvu, ja, nu, tā, ja ir bailes uz reizi vadīt inspekcijām, ziņot bērntiesām vai vēl kaut kur, nu, nav tā, ka varianti nav, varianti bīri, ja, un, kad mēs tikā mēģinām, protams, mēģināt kaut kāds pozitīvas prasmes, stiprinot šo bērnu mēģinot tā kā, nu, pavirzīt to pretējā, kaut kādā citā gultnē. Ko darīt ar to bērnu, kurš dara pāri, ir arī svarīgākais, ka mēs viņam nesodam, nedismojamies uz viņu, ka mēs vienkārši viņām arī atspulguļojam, atzīstam problēmu, parādam, ka mēs to redzam, ka mēs to zinām, izrunājamies ar viņu, ja atceramies par to, ka mobbings rodas kāpēc, tāpēc, ka kāds cīnās un dzīvāk par varu vai uzmanību. Varu un uzmanību var iegūt arī citos ceļos, ja? Varu, mēs esmu uzlikt, kā latviešu valodā, pēc pat noška. Cilvēks, tas ir kāds cilvēks nokrīt, bet var omītai palīdzēt aizmest maisiņus, ja? Tā kā ir divi veidi, kā dabūt uzmanību. Tu varēsi viņu tādas klasiskākais, varbūt piemērs, ja? Tu vari klasē ienākt un pa kādu nosklēt stulbenus un uzsist viņam, un visi pārējiem no tiem bailēs visdrīzāk, ja? Sapaties, ka labāk graudzoties ar tevi nekā ar viņu, ja? Vai arī otrs vienas, tu vari atnākt, un visiem izlīdz forši končus, un būs opaus, končus mēs, ja? Nu tā, ja, nu tā, bez mājieniem, ja, nu lūk, tā kā, nu ir dažādi veidi, kā mēs to panākam, ja, ja tas mērķis ir dabūt uzmanību, nu mēs to varam padarīt dažādi, ja, un pagriezt ir kurā brīdī, nu lūk, un nospēršam arī robežas, ja, mēs nerunājam par sodiem, mēs tādu terminu sots, nu laikam neatbilstam un īsti nelietojam, mēs runājam par sekām, un mēs runājam par konsekventām sekām atbilstošu situācijai, kas tur ir jūt notiks un kā. Ko darīt bērnam, kas redz, ka citam dara pāri? Nu, laikam tas, protams, svarīgākais redz šo tabulu, jūs redzat, laikam, ka nu, ir tas, ko mēs varam darīt, nu, ka tādā, nu, kad ja mums ir mazāk drosmes kaut ko darīt, nu, kā arī tam bērnam, pašam, kurš ir tajā situācijā, un ir tur, kur vajadzīt tomēr drosme un tomēr arī riskēšana, jo tu nezini, kurā lomā, tad tu iepatīsi tajā trīstūrī, ja? Tā saucamā mobbinga trīstūrī. Bet tas, kas svarīgākais ir šiem bērniem teikt, kuri redz, novēro klasē, nezinu, pagalmā vienalga, kur čatos, snapčatos, whatsappos, kaut kādas interešu lietībā, kaut kādu šo mobbingu, vai jau, nezinu, kādu meitīti ir padalījusies ar sextīmu, tas arī, ka mēs to tā kā, nu, vai pārredētēju neatbalstam nekurā gadījumā, un ka mēs ziņojam pieaugušajiem, ja, un ka mums ir jāpadara tiem pieaugušajiem, mēs paši, un sāksim mums, ka mēs esam droši, ka mums var stāstīt, ja, un kad ir jāstāstā, un, no, protams, ja, nu, ir liela drosme, tad var parunāt ar pārdarītāju vienatnē, tad varētu to gripu tā kā neatbalstīt, protams, nu, tāpēc jautāt, nu, vai kāds izdēsies no tā WhatsApp čata, nu, visdrīzāk, ka nav, ja, nu, labi ir kāds, kurš ir noklusējis, varbūt neatbildēs hi-hi-ha-ha, ja, bet citi ir lūsījuši arī smaidījums, ja, visādi. Un kāds varēja atsūtīt tomēr tur dusmīgu smaidījumu, kad jautājumu par to, nu, var man liekas, ka šis mums ir jāizdēš, ja, piemēram. Bet tam ir vajadzīgi drosmi.
Nu, lūdzu, tad ko darīt tev? Un ar tevi, es domāju, jebkuru no jums uzrakstējos runāt ne jūs, bet tu formā, ja? Ir šī te vides veidošana, ka mēs veidojam šo vidi, ja? Un padomāt par to, kas ir tas, ko es daru, un daru jau preventīvi, ja? Tāpēc lūdzu tādu jautājumu veidā, ko jums padomāt. Mēs noteikti nepaliksim uz pēdējo sadaļu, bet varbūt jūs gribēsiet, jūs varat tieši šo arī savā starpā, jums ieliks kādas kafijas pauzes parunāt, ja? Par to, ka par to novēršanu, gan par to atklāšanu, gan ko tad mēs zinām, kad jau pienāk, nu, visi ieslēdzas, visi sirēnas, ko tad es daru, kā cilvēks, vai ko mana darba vieta jau dara, jā, un kas ir tas mūsu principi un schēmas. Jā, šeit ļoti svarīgi, nu, tas team building, vienalga, kurā kompānijā, tas ir kolēģi, kas jau ir ciešāk tā, nu, sadarbība, un mēs viens otrs labāk pazīstam, ja mazāk tās epizodes arī veidosies un dos pamatstām. Nu, laikam šeit arī tomēr, nu, internets nav tikai domāts mobingiem, datorstāvām, kaut kam tādam, viņš domāts ar informācijas resursiem, un Googles nav vienīgais, ja? Līdz ar to es domāju, ka ir droši internets.lv, uzvedība.lv, visādas spēles vai nav to, kur var spēlēt par uzvedību, par mobingiem, par spēlēt, par visu kaut ko, jā, darbi.lv, jā. Un visi pārējie, respektīvi, domāju, ka šobrīd resursi gan daudz vārdsnes grāmatniecā, jo tiekšā šobrīd no grāmatas lauka ir milzīgi pārpildīti ar visādām spēlēm un mūsu latviešu izmitrojumam ražu. Nu tā jums aiziet tādam vieglākam līmenim, ja? Ko mēs varam darīt. Tā kā līdz ar to, nu, tie līmeni šobrīd ļoti daudz un iespēja ļoti daudz, un laikam jāsaka, un tomēr, nu, paldies tam 21. Gadsimtam, viņš nesas kaut kādus vienus sliktas lietas, bet ir nesas arī labas lietas līdzi. Kad bija rakstīts, ka darbs ar akūtiem vardarbības gadījumiem, nu, ka mēs katrs mēs šobrīd šo cenšamies arī tādā valsts tā līmenī pacelt par tādiem, ka mēs katrs varam izveidot, nu, mēs viņu saucam par protokolu iestādēm, nu, kas notiek, kā mēs rīkosimies. Un arī visiem, ja spēles noteikumi ir likti galdā, ka mēs, piemēram, ja mēs redzēsim šo, mēs darīsim tā, tas gan tā kā liek padalīties ar atbildību mums kā profesionāļiem, gan tas, tam bērnam ir diezgan skaidri tie noteikumi, nu, tā kā tās rīcības, nu, cekas, nu, likumsakarības, tā kā, nu, tas arī laikam ļoti svarīgi, ko mēs arī kurš varam izveidot. Jā. Nu, tad mēs ierašam tos bērns, jo mēs bijām pieaugušajiem, un ir visādi ir iespējas, kā mēs to varam darīt. Jā. Un jā. Un ar šo mēs laikam beigsim. Varbūt jautājums labāk būtu tagad, nekā vēlāk, ko mēs varētu doties prom. Mums ir viena konference, varat LSMā vērot, un jā. Par bērniem tiesībām. Par bērniem tiesībām. Par bērniem tiesībām. Sagruši. Man ir jautājums, tas, ko tas ir Inese tehnika, nu viens no Rīgas tehnikām, jā? Jā, nu piemēram, bibliotēka bērni runāja par to, ka aha, mums vienu skolotāju izmet ārā, nu par tādu vienu, nu es nepateikšu patiešām ļoti vardarbīgo situāciju, jā, bet tam sliktām bērnam vienkārši viņš pieskarās ar pultu. Un nē, un tālāk bērni skolas bibliotēka savā starpa runāja tā, vajag to skolotāju, kas man nepatīk, mēs viņu izvedām, vai viņš arī saktu darīt, vai nu, kaut kādas tādas lietas, kuras mēs uzfilmēsim, un nu, tad to nepatīkamo skolotāju mēs izmetīsim ārā no skolas. Nu, es varu teicu, tas ir jau... Tas ir jautājums, kurā lomā jūs bijāt, pasīvs novērotājs? Un tā arī palika, nu, kad bērni tur runā par šo ceptu, un vienkārši pārējais, ka mēs to dzirdējām, zinājām, un neko nereagējām. Mēs vienkārši, kā tie skolotāji, mēs zinām šo situāciju. Protams, es jokoju, kad bērni mēģina, un skolotāji, nu, īsti. Es teiktu, ka tā bija vadības atbildība, jo es arī teiktu, nu, mēs kā iestāde, mēs regulāri saņemam par mums sūdzības, jo mēs esam iesaistīti ļoti pretīgos gadījumos, īpaši šķiršanās gadījumos, kur katrs var viltu savu pusi, ja? Un arī par katru sliktu atzinumu, ko mums nāks rakstīt, nu, ja mēs tagad izvēlētu šo, es teiktu, vieglāko scenāriju, aplaist katru psihologu, ja? Nu, kā, bet mēs tomēr cenšamies, mums ir tas mūsu iekšējais protokols, jā, mums ir iekšējais protokols, nu, ka mēs tomēr aizstāvam un cīnāmies par saviem darbiniekiem, un šajā gadījumā, kad es pieskārdos bērnam ar pulti, ļoti viegli, man liekas, to var pieļaut, ka tomēr tā nav vardarbība, un arī, nu, ja mums būtu reglamentēts, nu, ko mēs uzskatām varbūt par kaut kādām nelabām disciplināšanas veidiem. Es teiktu, ka tā bija ļoti iedrīkstā izteikties bļēvo vadības rīcība. Nu, bet ir jautājums, ka mēs izklācējām. Es teiktu par to, ka bērni speciāli, ja bērni tiek kaut kāds skolotājs nepatīk, ja, tad viņi speciāli taisa tādas situācijas. Bērni visādi pārbauda robežas, bet atcerēsimies, ka robeža
pārbaudīšana ar normālu bērnu attīstības sastāvu. Tad, ja tā viņš iemācās ievērot sociālās normas, saprast, kas ir robežas, ja, līdz to ir jautājums atkal par pieaugušiem, ko tas cilvēks, kurš dzirdēja šo sarunu, darīja tajā brīdī. Visdrīzāk viņš bija pasīvajā lomā un nu, varbūt maksimums aizgāja parunāties ar saviem kolēģiem. Ja? Nu, jūs teicāt ļoti labi, nu, ka jūs noreģējāt ar humoru, tā kā mēģinot, nu, tā kā uz tās provokācijām neiziet. Tas ir ok, pieņemam, nu, pirmreizē darbība atbrīdus, kā tas attīstās tālāk. Ja? Nu, kad šis ir tā kā stāsts par šo visu sadaļu. Ja? Jautājums par to, ko mēs uztveram par vardarbību, ne vardarbību, tur ir savu smuki vulkoti, balstoties Latvijas likumdošanu, kas tad ir un kas tad nav vardarbība, ja? Kādā veidā. Nu tā, tā kā, šis ir tas, par ko mums ir runāt, ja, tajā vidē, bet ir ļoti svarīgi tādam drosmīgājam, kurš nebaidās, ja, ja mēs paņemam šo līkni, es laikam būs tā, kurai ir daudz drosmes un augsts risks kļūt par vēl vienu pedagogu, ja, kurš ir sliktais un uzprasīties, bet es laikam ir būtu tā, kurai tur pats iespēlēt, ja šobrīd dzirdēju jūsu sarunu, varbūt mēs varam parādāt par šo kopā, kā mums šeit, kāpēc tas mums būtu jādara, ja? Kāpēc tieši vai jums šeit, vai viņam šeit cits pedagogs labāks atnāks tā vietā, ja? Kas ir viņu mērķis, ja? Vai mērķis ir viens otru lekties priekšā, nu kurš ar to panāks? Jo vienmēr ir mērķis, vienmēr ir kāds mērķis, jautājums, kurš ir šis mērķis, nu tā. Laiks vēl vienam jautājumam, un tad mums būs paldies trīs. Es tagad esmu tagad pagājušā gadā uzrakstīt tādu projektu, man bija gan ne, Jelgavā viņš notika, diemžēl nesanācies par piedalīties. Un arī nedaudz atbildot pieprišķu jautājumu, ko darīt, ja klasēja kāds traucē. Es redzu, ka mums bija baigi krūtā angļot skolotāju tehnikumā. Un ja kāds traucē vai arī pieļauj kļūdu, piemēram, tā kā tu uzdod jautājumus, un sākā tu atbildi nepareizi, Puišiem bija jāpietupis 10 reizes par katru nepareizi atbildi vai uzvedību, un meitenēm bija jāpietupis. Okay. Un arī vēlos padalīties, es mēs nedaudz savas pieredzes ļoti lūgtu. Pieredzi no jūsu kolēģiem Dārda Valtrads laika, kas vēl ir. Valtrads, jā, tas Kristians, jā. Mēs līdzīgi nosaukam, bet tas ir diezgan atšķirās, jā. Ir tā, ka komentāri tādā gadījumā, piemēram, tas Valtrads vienkārši iznīcināja visas attiecības un ģimene, kas turējās uz pēdējām stīgām, jo lūk, psihologs ar sociālo darbinieku izdomāja, ka es esmu pakļauts seksuālajai izmantošanai. Protams, man neko nepajautājot, bet sanākamajā dienā man ir vecākā bērna lieta inspektora vienkārši un sāk pratina, un pēc tam es aizbraucu mājās, lūk, es esmu sūdzējis, vienkārši melojot, apmelojot un tā tālāk un tā tālāk. Un pēc tam viss arī, pēc tam tas psihologs viss, nu, darbinieks loģis novies manī, kad esmu devis lūk tādus tos trigerus, ka līdz viņiem domāt, kas tā ir, bet kaut gan man viens tā arī nav prajot, hei, vai tu esi seksuāli izmantots? Nē, neesmu. Kaut gan, un tad, a ko darīt tādā gadījumā? Domāju, ka tu arī nemāri svarīgi saprast, ka mēs šobrīd vienā sekundē nezinām visas detaļas. Jā, un uzrakstīt pretēju šobrīd apziņumu mutisku, ja tu zinot trīs teikumus, mēs noteikti nevaram. Ja? Šis ir saruna rezultātā, un jādomu, es domāju, ka tur bija dažādi aspekti. Ja? Un ja mēs runājam, nu, vienkārši dažādi skatumi, kā to redz bērns, kā to redz pieaugušais, kā to redz speciālistu, kā to redz profesionāli. Un atceriesimies, ka visām darbībām lem tomēr varas institūcijas, kurām beigās ejiet kopā ļoti liela čupa ar dokumentu. Jā, un psihologa atzīmums ir viens no dokumentiem, no lielas, lielas kaudzes. Čekas nebija tā. Jā, tā kā līdz ar to, es domāju, ka tas vienkārši ir tāds kompleks jautājums, kurš ir jāskatās. Nu, varbūt šis jautājums par to, kā tiem bērniem pēc tam paskaidrot, kad viņi pieauga, kas ir tas, kas bija noticis tajā posmā. Kādā veidā. Vienkārši nu, seksuāla vardarbība vispār ļoti tāda kutelīga tēma, jā, un arī jebkuram profesionālam vienkārši likumdošanu uzliek 24 stundu laikā ziņot, varbūt šī bija tāda pārāk proaktīva rīcības, teikt, ja pārāk ātri rīkojās, aizmirstot, varbūt tiešām jau bija tāds apzinātā vecumā, tev pat pajautāt, varbūt, jā, vai... Ir īpaši ņemot vairāk, ka tas ļoti tā, es biju ļoti precīzi ar jums izstāstīt, ja es tiku pakļauts psihomocinālo vardarbībai, un bet tā kā es biju tādā stāstīt, viss bija ļoti atklāts, kā... Jā, jā. Jo... Tāpēc ir tādas psiholoģiskās izpētes, ko pēc, un tikai tas, ko tu saki, bet arī kaut kāds seks un tāds lietas. Bet jā, mēs nu, konkrēti kaut ko komentēt šo rīcību noteikti yeah. nevaram, jo mums ir tikai tāds ieskats. Jā. Es uzmanīju lasīmu jautājumu, kā jaunas darbinieks mēs varam izšķirt, ka situācija ir jāatisina tieši ar jaunieti, mēs arī viņam tiešā tekstā jautājumu, bet viņam šitas varam.
un kuros brīžos varbūt izvēlēties risināt to viņu, to pašu jaunieku, nemaz neiesim. Ko mums šobrīd runāt? Vai par mobingu un sekstingu, mēs esam aizgājuši seksuālai vardarbībai? Nē, in general, vispār, vai ir situācijas, kuras ir jārisina aiz jauniešu mūrus? Es visu laiku man teiktu, ka tomēr sākumā ir jārunā ar jaunieku. Mums bija kāds arī, kad mācījos, bija tās ļoti labas citātes. Tas bija par veciem cilvēkiem, kas teica ļoti labi ar bērniem, kad atcerieši no ar vecu cilvēku, nevis par vecu cilvēku. Un ar bērniem arī mums dažreiz liekas, ka bērni ir tādi maziņi, jā, bet ir ar bērni, jā, man nevis par bērni. Mums jau man liekas, ka mēs zinām labāk, tiešām viņš redz, bet šis bija gadījums, ar kur nu, mēs varējām pajautāt. Tā kā es tomēr ieteiktu vienmēr parunāt. Ja mums ir tas mūsu pieaugušā skatījums, mēs zinām labāk un mēs esam gudrāki. Jā, bērni mācās, bērni attīstās, bet tas nenozīmē, ka viņa neprot, un es to jau vienu mēs runāt par bērniem, kuriem ir garīgi rakstuma traucēm, ir tāda kuka veida traucēm, jā, no šīs sfēras, jā. Līdz ar to mums droši vien runāt ar bērnu, protams, ir dzīvāk nevienu skolotāju vai klasesbiedri, vai mēs kā cilvēks, varbūt no mums, kurš reizies, mēs viņu interesi piedzīvāt bērnu vienu stundu, nevis, man šķiet, tu esi cietusi no seksuālas vārdības. Man tolks liek par to domāt. Noteikti tā nebūs, bet tādēļ tā varētu būt saruna par to, ka mēs runājam, kā es minēju par to, ka un šeit kaut kas ir nodis, tas pēdējā laikā tas nomākta, ja? Bet kaut kas ir nodis, varbūt bērns pateiks, jā, pēc neņem par tevi runāt, vai pēkšņi es redzusiet šo bērnu, ka viņš nosveicis uz matas, es tevi nerunāšu, ne, viss ir kārtībā, kas ir pretrunā, jauna aizkrēms, no? Un tad tas jau mums ir signāls, ka kaut kas ir, un varbūt mēs varam, ka zinu, man liekas, ka gribu, nu, man rūpas tevi noteikti, un es varbūt gribētu kādu citam pieaugušam arī par šo izstāstību, ko es redzu, jā. Bet nevajag visu šitā darīt, tu redzēji, pasties, kaut kas nav labi. Un arī, noteikti, varbūt nebaidīties un nepajautāt tikai vienu reizi, bet vairākas reizes, varbūt pirmajām es jau nepateicu, jo varbūt otru reizi pat gaidīs, ka tu jau apjāls, un trešajām es tev apkalās, kas ir varbūt noticis. Un dažreiz jums ir arī tiešie jautājumi nepieciešami, tiešām tiešie jautājumi, jā, ko mēs jums, bet tas varbūt cits tās jautājums reizes. Nu tā. Tā,